iekšā. Kā tad? Nu, Antonijas. Nē, nav. Skāde. Gribas kaut ko drusku, kaut kā salītā. Man tā nelaidie. Būs vakar vairāk iedzērs. Kur tad tu pazuni? Es tā drusku ar Rūdi. Mēs tā drusku tāļāk bijām aizgājusē. Divi vien? Bija trešais arī. Bet ko tad tas sabosies? Vakam arī bija nakts pagrūtā. Ei, nu ei! Ujā, ujā! Beidzamu dienu vēl esi neprecietie brāli. Un šis tāds rukts kā ziemas rutkis. Vai tad žau nemaz nav? Ak, ei, nu ei! Ai! Ai! Aleksis nesadēvelēja. Ko nu? Pašam izgājušu nakts izgāja nelabi. Vai, vai! Gala plīst pūršu! Es sacīju, nesajauc. Kam neklausījies? Tu jau arī tam alu vai beigaši šņabi uz vai virsu. Jā, es ar tādām lietām esmu apradis. Bet tāds nemirīgs tomēr esi. Kur tu tās skraidi? Šorīt jau trešo lagu un vienmēr tā beigušas. Es meklēju saimnieces kaut kas skāps. Kur jau no atkal? Man... Rūdi, Rūdi, viņa jau te nāk! Ko šis nav manis gribas? Nu, mēs tā vakar drusku, gribu tas kaut kas salītā. Aha, sapratu. Ej uz pagrabu, mazai dozei sitīšu, kazniekam vēl paliks. Paldies! Karlēn, pagrabu, tu priecājies par tām kāzām? Nu, kā vai nav, nu? Labi, ej. Saimniec, man ir viena liela naste uz sirde. Uz sirde? Negribēju labāk teikt vezumā? Ak, nē, nespāsēt. Kā es varu tā nejokot? Kā tu var nejokoties par tik aplam iedomu? Tu man atkal sāk stāstīt, ka Joska tev grib. Ak, nē, tu domā par to uzspersanu man dūdā ar satiem? Ko lai tagad saka Joskam? Viņš tak neklausīsies, viņš ļoti dusmīgs. Nu tā gani, Kez. Ko lai tagad dar? Man ir doma. Atļausi man rīkoties? Labprāt, ja tik mana dēla viss būtu pa vecam. Kā saka vāciski ņem? Nim. Nim. Kārlēn! Kas ir? Ārums ar tevi grib runāt. Lai viņš man liek mierā, es viņu atkal gaisā uzspēršu. Tam netic. Ka netic. Josk! Pagaid! Nim! Ko? Nim! Ko tas nozīmē? Ņem tu! Nesprot, tas par spārstu. Izskaņ spaisnīt! Nim ihru zū! Spolt ihru laben gesund! Mate! Nein, mate! Tas bija labs saimniec. Es ar tevi divi tā gribēju runāt. Mēs tūlinies. Kum, kinder, kum. Zara, Jozef, Mai, Dain. Piedodiet saimniec, bet es tā jau nevar. Es zinu. Mani zeļ vēlreiz. Paldies par mīlu palīdzēšanu. Nu, kas ir? Es. Man. Apžēlojies. Runā! Ak, man ir kauns runāt. Un es klusu ciest vairs nedrīkstu. Vai dieviņ? Vai dieviņ, to es arī saku. Bet vai dieviņ labāk tagad nekā vēlāk? Vēlāk būs par... Nu, es nezinu. Es nezinu, ko man tagad dara. Un jau arī tā ir, ka es neko nevaru izsacīt. Vai tu man bija kaut ko teicis? Es jau to stāstu un ar vienu krīpēju. Bet ar to es tik mīna. Es negribu tev pievilt, lai visi jūtu. Man liekas, ka tu esi būsi gudrāks. Ei!
jūs gribat? Aleksis man lūdza. Ko tad? Lai es jūs mierinot, salabinot. Mierinot, salabinot? Man caur piespiešas kauns ārā. Viņš tak specēs Elīnu. Tādēļ jau tu viņu nenicināsi. Nenicināšu? Es viņus vairs negribu redzēt. Tev jau tiesa darīt kā patīk, bet apdomā labi. Nepārsteidzies, vai Aleksis vienvainīgs? Vai Aleksim es kāros kaklā? Vai es Aleksim kāros kaklā? Vai es viņam kāros kaklā? Vai es viņam kāros kaklā? Bet tu viņu turēji ar vienu vēl ciet, ka tas jau sen no tevis gribēja tikt vaļā. Vai tad es to varēju zināt? Tava sirds tev padarīja tīši aku. Es tagad visiem esmu apsmiegs. Visi rāda uz mani par pirkstiem. Visi? Visi. It tu pats. Es? Tu tagad zini, ka Aleksis tevi nemīlē. Vai tu esi kļūsi sliktāka? Nu, neesmu arī kļūsi labāka. Kas zina, varbūt priekš daža mazāk vērtīgākā. Zini, Dūdar, vai tad tu negribi? Ko tad? Negribi man tādu izbrāķēt. Es nekad neesmu tevi nicinājis. Vai tad tu mani tagad precētu? Kāpēc gan ne? Es pazīstu tevi, es pazīstu tavu sirdi. Tu esi tā pati, kas agrāk bija. Zini ko? Še, mana roka, ņem! Es neprasu nekādu solījumu. Es pazīstu tevi. Es zinu, kāda tu būsi. Es zinu, es precēšos ar tevi, bet es nevaru apsolīt, ka mīlēšu. Vai man smieties vai raudāt? Tev jāsmējas. Vai tie ir tiesa vārdi, Dūda? Kārlēn!